Šodien raidījumā skatieties, kordiriģente Inga Zirne, Valmieras novada gada cilvēks. Filma Vesmaņa atgriešanās Ogrē. Valsts svētku priekšvakarā Valmieras novada apbalvojumu saņēmēju vidū būs arī kordiriģente Inga Zirne. Koris Baltie bērzi, kuru viņa vada, šogad atzīmē savu 30. Jubilēju, un nenoliedzami tā darbības pamatā ir Ingas Zirnes ieguldītais darbs. Jā, puisiši, paņemsim to trešo pantu. Ļoti labi ar to rīta gaismiņu sanāca, bet vēlreiz uztaisām tādu kontrastu uzreiz. Ja? Trešais, pēdējais un laižam uz beigām. Ja? Kas esi piedzimis? Droši sākam. O, kas? Valmieras kultūras centrā ir mēģinājums un nevar nepamanīt, ka starp dziedātājiem un diriģenti ir īpaša gaiša attieksme. Man liekas, ka Republikā labākā diriģente, jo viņai vienīgais tāds senioru korisi, Republikā vienīgais. Nu, un mēs esam puisīši viņai, nevis vīri gados. Tā kā, nu, viss to labāko. Viņa pelnījies visu, ko viņai ir piešķirt Latvijas valsts. Ļoti saprotoši un ļoti cilvēciska. Nekad nav uz mums kliegusi, bet visu mierīgi diplomātiski izstāstīs un pateikusi. Ja tā diriģenta jau prieks ir dzirdēt. Sākotnēji koris Baltie bērzi bija politiski represēto vīru koris. Tas ir sācies 1992. Gada Ziemassvētkos, kad vienkārši politiski represētie to laiku. Kustība bija gana plaša, satikās Ziemassvētka eglītē un puiši sākuši vienkārši dziedāt. Ziemassvētka dziesmas, leģiona dziesmas, visi sāc. Un krustmāmiņa Daina teikusi klau. Te kaut kas var sanākt. Nu, tad ir tā situācija briedus, un 1993. Gads, marta mēnesis, ir pirmais mēģinājums. Sākotnē tātad mēs bijām politiski represēto vīrkoris, un, protams, vēsturiski tas agri vēl beidzas, bet joprojām mums ir status, ka mēs esam vienīgais senioru vīrkoris Latvijā. Diriģentē Ingai Zirnē Baltie bērzi nav vienīgais koris. Viņa vada arī sieviešu kori Jumara un kamerkori Kaķi, taču viņa atzīst, ka darbs ar senioriem ir īpašs, kas no diriģenta gan prasa, gan arī daudz dod. Ko tas nozīmē strādāt ar senioru vīriem? Tas ir varen feins darbs, varen labs darbs. Protams, tur ir tās divas medaļas puses, kā jau ļaudīm gados ir drūzcītiņi grūtāk un sarežģītāk iemācīties. Un kaut ko jaunu iemācīties, te gan jāteic, ja mēs esam iemācījušies, tad tas ir arī nākošajai dzīvē līdz kapmalai. Bet tā otra medaļas puse, un tā ir tā spīdīgākā un spožākā un zeltainākā, tā ir tā vecākā luma skola. Es jau atkārtošos simtām reižu, tā ir tā zelta inteliģence, tas vīriešu šarms. Tas ir jebkurā mirklī padomāt par to, ka es esmu diriģenta sieviete. Vienmēr visas vēlmes, vienmēr viss ir paskatīts, vai viss kārtībā, vai klavieres atvērts. Piemēram, nu, šorīt es pirmā atvēru klavieres. Vai ir viss ziedi, iekāpjot, tas nav intervijā, iekāpjot autobusā, jau ir lašmaizītes sagatavotas, zinot man vai pilos. Un nebeidzama uzmanība pie tā te inteliģence. Lai arī kori dalībnieki jau ir cienījumos gados un par sevi liek just arī gadu nestās kaitas, dziedot šķiet, ka tās aizmirstas un uz skatuves vīri kāpjitins stalti un koncertu viņiem netrūkst. Uzejot jau uz skatuves, viņiem ir kaut kāds skatuviskais šarms, viņiem jau ir aplausi un ovācijas jau avansā, pirms mēs esam sākuši dziedāt. Un es jau redzu, kā viņiem tas uzlādē baterijas un kā viņus tas paceļ, kad pēc tam ir tā, tie bravo saucieni. Un visur, kur mēs braucam, nekur nav tā bijis, ka mūs piedošana ar nolaistām astēm ir jākāp no skatuves. Šovasar koris piedalījās arī Ziemassvētku koncertos, kas nenoliedzami sirmajiem vīriem bija gan pārbaudījums, gan arī gandarījums. Ingas Zirnes kordiriģentes stāsts ir vairāk nekā 30 gadi, un viņa atzīst, ka šis darbs jau nav tikai būt profesionālam mūziķim. Diriģents ir viss psihologs, dakteris, ārsts, padomdevējs, sociālais pedagogs un galu beigās profesionāls. Viņam jāprot kaut kas iemācīt, kaut ko iemācīt, tā lai beigās skan. Un lai tad, kad atskanot aplausiem, lai no kauns, lai koris pats saprot, ka kā lai tiek no skatūs no, kā es jau teicu, nu, tur ir tik daudz komponentu kopā. No tā darba procesa arī jūtu ļoti labi. Nu, man patīk. Protams, tas gājiens uz to koncertu, uz to rezultātu ir ārkārtīgi garš, un tad tie ziedi, aplausi, asaras ir tāds, nu, tāds maziņš sprīdīts, tas mazs mirklis, bet tas baro, tas dod, tas iedod to impulsu tālāk strādāt un darīt. Man patīk. Tev būšam cīt.
Tagad senioru vīru korim Baltie bērzi priekšā Ziemassvētku koncertu laiks, bet janvārī sāksies liels darba cēliens, lai gatavotos kora jubilejas koncertam martā. Kopš Frīdriha Vesmaņa aiziešanas mūžībā šogad apritais 82 gadi. Viņš bija Tautas padomes loceklis, Satversmes sapulces deputāts, kā arī tika ievēlēts pirmajā saimā. Lai gan Vesmaņa vārds Latvijā ir ļoti nozīmīgs, daudzi par viņu nezina vai zina ļoti maz. Tāpēc Vesmaņa dzimtas pārstāvi apvienojās un izveidoja filmu Vesmaņa atgriešanās. Šogad to bija iespēja apskatīt arī Ogres novada iedzīvotājiem. 90. Gadu sākumā mēs sākām savas aktivitātes, mēs sapratām, ka par viņu faktiski nezin neko. Un tāpēc filma ir nosaukta Vesmaņa atgriešanās. Tā ir mūsu vēlme, lai Vesmanis atgrieztos. Pirms diviem gadiem, kad jaunā bibliotēka sēka bija vaļā, šķiet tas bija rudens, kad Bazona kungs atbrauca pie mums un teica, jums vajag izstādi, ir šāda izstāde par Fridriku Vesmani. Un tad es sāku pētīt, kas ir šis cilvēks, un tagad, kad izstāde novembrī ir pie mums, un tiek rādīta arī šīta filma par Vesmaņa atgriešanos, tad esmu daudz uzzinājusi. Protams, tas ir viens no skumjajiem liktiņiem Latvijas vēsturē, bet tas ir arī viens no ļoti svarīgiem stāstiem Latvijas izveides vēsturē. Filma galvenokārt veidota pēc Vesmaņu izveidotās grāmatas Klausieties pagātnes soļos motīviem. Savukārt grāmata sarakstīta pateicoties Vesmaņu dzimtas hronikai, ko atstājis pats Frīdrihs Vesmanis. Pats Frīdrihs Vesmanis atstāja dzimtas jaunajām paaudzēm pašrakstītu divu sējumu dzimtas hroniku, kura mums bija pieejama jau ļoti sen. Un 90. Gada sākumā mēs sapratām, ka ir pienācis laiks plašāk iepazīstināt Latvijas sabiedrību ar šo no ļoti ievērojamo, es gribētu teikt, valsts vīru. Tomēr viņš bija otrā persona valstī 3 gadus. Frīdriha Vesmaņa dzīve ir bijusi ļoti piepildīta. Viņš savas darba gaitas ir saistījis advokātūrā, bijis Jelgavas pilsētas galva, ievēlēts Satversmes sapulcē un pirmajā saimā, kā arī bijis Latvijas sūtnis Lielbritānijā. Turklāt, kā norāda Frīdriha Vesmaņa māsas Marijas dēls, viņam bija savas vērtības, kādas daudziem mūsdienās vairs nav. Dažā vietā viņš saka, naudas nepietiek, es ielieku savus personīgos līdzekļus Jelgavas pilsētā. Pēc Pirmā pasaules kara nav kasa ir tukša. Jā, tā tad viņš atsakās no daļas savas algas. Jā. Tas ir tāda nesautīga kalpošana. To varētu daži ņemt vērā. Tomēr uzticība Latvijas neatkarības ideja. 91. Gada jau kas saka, kopā. Jau, no pirmais jau bija Mikels Valters, kas izvirzīja domu par Latvijas neatkarības nepieciešama, ka valstiskās neatkarības nepieciešama. Nu, tas ir tas pamats. Mums tagad uz šiem valsts svētkiem runāt par to, kas saka. Mīlestību pret savu zemi un cieņu pret savu zemi un tautu. Tas, ko mēs noteikti varam mācīties. Frīdrihs Vesmanis mira 1941. Gada 7. Decembrī Usuļas soda nometnē. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravnieks, Vidzemes televīzija. Ar pierakstu kladēm un pildspalvām rokās rehabilitācijas speciālisti no Ukrainas pilsētas Trostjaņecas šodien cītīgi izjautāja, kā strādā speciālisti Vidzemes slimnīcas rehabilitācijas nodaļā. Ukraiņu kolēģi nemitīgi uzdeva jautājumus teju par katru vietējo mediķu soli darbā ar pacientu. Mums ļoti interesē, kā strādā multiprofesionālā rehabilitācijas komanda, kāda tajā ir katra speciālista loma, kā viņi savā starpā sadarbojas, jo no tā ļoti lielā mērā ir atkarīgs, cik sekmīgs būs rehabilitācijas iznākums.
Diemžēl Ukrainā ir ļoti daudz cilvēku, ne tikai karavīri, bet arī civiliedzīvotāji, kur kara dēļ ir guvuši dažādas traumas, kontūzijas, brūces, ievainojums, kas prasa ilgstošu ārstēšanu un pat ķermeņa funkciju izmaiņas. Ļoti daudziem cilvēkiem ir traumatiskas amputācijas, un cilvēkiem ir jāspēj adaptēties savā jaunajā stāvoklī. Trostjaņecas pilsētas slimnīca drīzumā plāno atvērt modernu rehabilitācijas centru, lai palīdzētu karā cietušiem ļaudīm. Kara sākumā pilsēta mēnesi atradās okupācijā un apšaudē slimnīca tei vai pilnībā iznīcināja. Pilsētas mēra vietniece RTV norāda, ka aizvien šeit dzirdamas apšaudes un lidojošo lādiņu svilpoņa. Tādēļ arī palīdzība karā cietušajiem pilsētā ir ļoti svarīga. Šobrīd mēs jūtam, ka Ukrainā rehabilitācija ir ļoti aktuāla problēma. Ir ļoti daudz no kara cietušo. Cieš gan civiliedzīvotāji, gan arī karavīri. Mums ir ļoti svarīgi pēc iespējas ātrāk izveidot savu rehabilitācijas sistēmu. Vidzemes slimnīcas speciālisti kolēģiem sniedz ieskatu, kā strādāt ar pacientiem pēc dažādām smagām traumām, pēc insulta operācijām un kā sniegt ilgtermiņa rehabilitāciju bērniem un pieaugušiem ar dažādām smagām saslimšanām. Mediķi Ukrainas kolēģiem atklāja arī, kā Latvijā organizē rehabilitācijas procesu kopumā. Viņi tā rehabilitācijas uzbūve ir citādāk nekā pie mums Latvijā ir šobrīd. Līdz ar to viņi mēģina smelties idejas, kā varētu būt efektīvāk realizējama tā rehabilitācija viņu iestādē. Ārsti no Ukrainas vēl norāda, ka karā cietušajiem cilvēkiem ir svarīga ne tikai fiziskā palīdzība, bet arī psihiskais atbalsts. Tāpēc Ukraiņi jo īpaši novērtē jebkāda veida palīdzību un atbalstu šajos grūtajos apstākļos. Laura Jansonīda, Skrieviņš, RTV.